sveicināti klāt ar atkal raidījumus punkti metri sekundes. Šajā reizē iepazīsimies ar ģimeni, kuras sirdslieta ir novus, aicināsim atsaukties kādai ar autosportu saistītai iecerei un kopīgi gatavosimies starptautiskajām sacensībām vieglatlētikā Kuldīgas Katrīnas kausa. Bet kā pirmo piedāvājumu stāstu par Latvijas čempionu motokrosā kuldīdznieku Ralfu Reinfeldu. Es šaubos, vai ar to nodarbotos, ja visu laiku nebūtu priekšgalā. Gandarījumu rodu sevis pilnveidošanā, kas atspoguļojas augstajos sasniegumos. Tā par savu aizraušanos stāsta viens no Latvijas labākajiem motokrosistiem klasē Quadri Pro – kuldīdznieks Ralfs Reinfelds. Aizvadītā sezona viņam noslēgta ar čempiona titulu gan Latvijas čempionātā motokrosā, gan superkausā, kā arī trešā vieta izcīnīta Latvijas kausā. Pašlaik Ralfam ir 19 gadu, taču interese par šo sporta veidu radusies jau 8 gadu vecumā. Viss ģimene nolēma un aizbraukt uz Skandavu, tā kā tēvs ar manu brāli. Domāju, pabrauks ar kartingiem, tikmēr es ar mammu stāvēju skatījos. Un trases malā stāvēja tāds tā kā Suzuki kvadracikls automāts priekš bērniem. Nu, tik ilgi lūdzos mammai, kamēr atļāva izbraukt. Un braukāju, līdz beigās jau sāku lūgties tētim, lai nopērk man uz Ziemassvētkiem. Nu, tā arī izlūdzos, nopirku. Sāk braukāties pa sētu, sapirka ekipējumu, saka teikt, baigi labi izskatās, jāaizbrauc te patās zaisputs uz sacensībām. Pirmās sacensības, pirmā uzvara, tā tas arī aizsākās. Arī pašlaik Ralfa labā roka gan treniņos, gan sacensībās ir tētis Modris. Viņš atzīst, ka dēla panākumu atslēga ir lielā mērķtiecība un neatlaidība. Katrs vecāks jau izvēlās varbūt to labāko savam bērnam, un mums tāpēc, ka es pats kādreiz, diezgan aktīvi sporta, gan krosā, gan autosportā, un pienācas laiks, kad Rauss sāk, un tad tas aizgāja, ļoti labi viņam aizgāja. Un tiešām, aizvadīto 10 sezonu laikā Ralfs bijis ne tikai vairāk kārtējs Latvijas čempions, bet arī ar atzīstamiem rezultātiem startējis Eiropā. Sedrās Veņģels no tā tukuma, tas bija no Liepājas, Meldrāja, Kārls un Ralfs, un 4. 5. Vieta ar holandiešiem dalīja nācija kausā. Eiropas čempionātā atsevišķi posmā sastāviet, taču kopvērtējumā, nu, ja sezonā ir 6 Eiropas čempionāta posma, tad es esmu nobraucis, piemēram, viena sezona bija 2 nobraukt, un es esmu 27. Kopvērtējumā, kas īstenībā nekas nav, jo visi posmas nobraucot varēja bez problēmā būt pieciniekā. Protams, lai uzrādītu pēc iespējas augstākus rezultātus, arī tehnikai vienmēr ir jābūt ideālā kārtībā. Pašlaik Ralfam ir 2 kvadracikli, viens treniņiem, otrs sacensībām. Un par tiem lielāko rūpi tur tētis Modris. Pirms sezonas viss tiek pilnīgi sagatavots. Un sezonas laikā tas jau viss sacensības principā ir katru sestdienu vai svētdienu, nu katru nedēļas nogalu. Un tad pa to nedēļu tev jāpaspēj atkal sagatavot, nu, lai ir tehnika kārtībā. Tagad vienkārši tiek vākts dažādas detaļas un daudz kas pasūtīts Amerikā. Jo dotais kvadrociklus Yamaha, jā, viņi atnāk tādā izskatā mums, ka, nu, teiksim, varētu braukt sēnes lukturi un viss tāds. Nu, viņš nav domāts krosam taisa, nu, viņš tiek vispār pārbūvēts. Nu, oriģinālā ļoti maz, kas te paliek. Rāms un motora ārējais veidols, var teikt. Ralfs stāsta, ka arī šobrīd viņa ikdiena ir diezgan aizņemta. Paralēli studijām Rīgas Tehniskajā universitātē, kur tiek apgūta automobiļu transporta specialitāte, joprojām noris arī braukšanas ar kvadraciklu treniņi. Savulaik tie aizvadīti pat Nīderlandē un Beļģijā, taču pašlaik esot mājās Kuldīgā tiek braukts uz aizputi Saldu un Kandavu. Netiek aizmirsts arī par fiziskās sagatavotības uzlabošanas treniņiem. Jāsaka, gan pagaidām viss iepriekšminētais notiek saudzīgā režīmā, jo aizvadītajā sezonā bijušas traumas. Šogad ir bijuši tikai tā savainotā mugura. Pa pagājušo gadu es neko neatceros, bet ir bijusi tāda sezona, kurā man bija, neatceros, 3 smadzeņu satricinājumi. Ir bijis lausts celkonis, laustas rokas, sasisti ceļi un tā tālāk. Tas ir senāk, labu laiku apakaļ, tad, kad es vēl braucot tik daudz nedomāju un vienkārši, teiksim, tā nepareiz brauc.
Vienkārši tagad es vairāk domāju par pareizu braukšanu un neriskēt tik ļoti. Labāk braukt stabili un pārliecināt. Un tas ātrums arī ar laiku nāks. Ralfs stāsta, kā arī jaunajā sezonā startēs Latvijas čempionātā, taču galvenais viņa mērķis ir Eiropas čempiona tituls. Protams, lai šis plāns īstenotos, sezonas laikā nedrīkst pievilt ne tehnika, ne fiziskā, ne psiholoģiskā sagatavotība. Jābūt savai disciplīnai un tādai mērķtiecībai. Tas būtu tas galvenais, ko es varētu pateikt. Jo, ja nav tā mērķtiecība un kaut kādu nostādīt mērķi, tad nekas nesanāk. Vienkārši jābūt arī neatlaidīgam un pirms sacensībām vienmēr jābūt ar tādu vēs galvu, neko nesatraukties, nedomāt, kad pusstundu pirms brauciena, man taču brauciens vienkārši. Nu tā brīvi justies, tad arī ir tas labākais rezultāts. Eiropa latvieši nav no, teiksim, vājākajiem braucējiem. Ja salīdzin, teiksim, kad Holande ir 18 miljoni iedzīvotāji, ja, un Latvijai 1,8 vai 1,9 miljoni, ja, un tad latviešu sportisti arī brauc priekšgalā, nu, tad ir tā jāpadomā, ko tad viņi dara, ja, ja mēs no šitien tā mazā iedzīvotāja skaita vienalga varam konkurēt ar viņiem un braucam pat labāk. Uz jautājumu, cik liela nozīme viņa dzīvē ir motokrosam, Ralfs atbild ilgi nedomājot. Tas pašlaik esot kā darbs. Tieši tāpēc, ja viss izdosies kā cerēts, nākotni puisis saista ar dzīvi Amerikā, kur ar šo sporta veidu iespējams pelnīt arī iztiku. Iepriekšējā stāstā redzējām, ka īpaša nozīme sportā ir ģimenes atbalstam. Bet ja nu ar kādu sporta veidu nodarbojas visa ģimene, tieši tā ir ar Fjodorovu ģimeni Rūtbāžos. Par viņiem un viņu sirdslietu tad arī nākamajā stāstā. Tā ir Republikas redz. Common čempionāta, pirmā līgā, trešā vieta, 12. Gadā. Izcīnīt. Nu, tas ir republikas, tas nav. Tas ir republikas medaļa. Tā mēs cīnāmies atvērt. Aktīvi trenējamies, kā vien varam viens otru atbalstām, priecājamies par sasniegumiem, un tas viss kopumā rada tādu stipru vienotības sajūtu. Tā par savu aizraušanos ar novusa spēli stāsta Fjodorovu ģimene. Bet kā tad tas viss aizsākās? Ģimenes galva Viktors Fjodorovs skaidro, ka novus viņu dzimtā vienmēr bijis cieņā. Tāpēc gluži likumsakarīgi arī viņam. Vēl jaunam puikam esot radusies interese tieši par šo sporta veidu. Kaut kur 60. 7. Gadā varētu būt. Tikko sāk spēlēt. Pie galda varētu piegaitā, reidz par galdā un aizgaitā. Un tā spēlē. Sacensībās piedalījos pirmo reizi. Kaut kur 73. Gads varētu būt, kad skola gāja. Tad profskola gāja 75. Gada, tur arī piedalīja Zilupē. Pēc tam bija pārtraukums 20 gadu. Kopš Viktors ar savu ģimeni dzīvo Rūtbāžos, interese par novusu ne tikai atgriezusies, bet arī krietni augusi. Pat tik ļoti, ka jau no mazotnes mīlestība uz novusa spēli mācīta arī viņa 6 bērniem – Laurim, Jānim, Naurim, Viktorijai, kā arī pašiem mazākajiem – 13-gadīgajam Valdim un 11 gadus vecajai Lolitai. Es sāku spēlēt 6 gados un es sāku spēlēt tāpēc, jo man aicināja tētis. Un man iepatikās, un tad es sāku turpināju spēlēt. Interesanti jau visu tā stratēģija, kā skatīties. Man patīk, piemēram, skatīties, kā cits spēlē. Jo tā, ka es pats spēlēju, zaudēju. Tur nav interesanti. Bet tā, ka tētis, piemēram, spēlē, viņš ir kaut kā tā viegli sit, bet viņam sanāk visi iesist. Un tā kā arī es biju tam sacensībā, tu arī man mācīja, kā sist. Un tur man arī kaut kas sanāca. Ja tu var nobiet, jau biedzīt. Pašam jau var patīk, tas paskatos uz tētis citien, tētis tur sit savādāk, es pamēģināšu savādāk. Un tā visu laiku tādā mazo māsu un brālu uzspēlēju, un brīžam jau kliek brālim iekšās un māsaju tad, bet māsu spēcīgāk. Es sāku nav spēlēt 8 gados, tāpēc tētis teica, ka navs ir ļoti labs. Var visu kaut kāds medaļas visu kaut ko iegūt. Var kauliņas pabīdīt bišķi. Un vēl var pabraukāt pa pilsētām jāspēlē.
daudzās vietās. Lielie bērni pašlaik aizņemti ar darbiem un savu ģimeņu veidošanu, taču joprojām novusu spēlē prieka pēc. Taču paši mazākie ar tēta palīdzību izauguši līdz profesionāļu līmenim un regulāri startē gan Latvijas, gan starptautiska mēroga sacensībās. Piemēram, Lolita 2012. Gadā Latvijas jaunatnes čempionātā kadetu grupā ieguva pirmo vietu. Papildus tam pērn viņa savu sasniegumu atkārtoja, kā arī startēja Eiropas čempionātā. Esmu priecīgi par to, ka es vinnēju un dabonu medaļas un vispārēju. Es spēlēju kopā ar Nēmi Tāremē. Viņš ir skolotājs sportā, viņš mācās Krunas Ārlapas vidusskolā, to sporta skolotāju. Viņš man pamāca, kā man sist vietām tur. Vispār meiteni labi spēlē, viņa republika tagad ir 8. Vieta dubult spēlē starp sievietēm. Priekulē tagad starptautiskajas spēles, viņa pabeidz tā kā 19. Vieta, no 30 sievietēm, ja 19. Nu tā paņemsim, cik viņai gadi, ja? Viņi 19. A tas ir starptautiskais reitings tur, kur viņi ir. Līdzīgi ar pērn iegūto trešo vietu Latvijas jaunatnes čempionātā kadetu grupā, kā arī dalību Eiropas čempionātā var lepoties Valdis. Tētis Viktors stāsta, ka ar Skrundas Novusa komandu pats savulaik spēlējis pat virslīgā. Taču jau kādu laiku kopā ar abiem jaunākajiem bērniem, spēlējot otrajā līgā, pārstāv Kuldīgas komandu. Un arī pats Viktors laika gaitā ieguvis nevienu viengodalgotu vietu. Protams, lai sacensībās uzrādītu pēc iespējas augstākus rezultātus, liela uzmanība tiek pievērsta treniņiem. Un tie visbiežāk notiek pašu mājās. Mājās mums ir galds, Novusa, man pašai ir šaibas, Novusa. Un vienu man uzdāvināja Kuldīgā, viens vīrietis, un tā teica, nopirkt man nūju, ar kuru spēlēt. A teidu dažreiz uzspēlēju, tad māsu lielu un mazo māšalu. Un brālu uzspēlēju dažreiz. Tā kā ģimene kupla un galds tikai viens, arī te izdomāts risinājums, kā sadalīt vietas ap galdu. Tas ir tā, ka sacensība ir. Tu zaudē, ej malā. Spēlē 7 setu uzvaru. Ja? Znači 4-3 rezultāts varbūt. 4 vienai nākušās. Un šita, ja, nu... Nezinu, man arī iznāk aiziet malā, tā es arī aiziet malā. Nu, nav tā, ka es neiešu, es stāvēšu, tā es nav tā. Nu, tā mēs visi spēlēm. Nu, tagad mēs mamma kārtu spēlēm, kamēr viņa nav spēlē. Pie galva netiekam, tad labā kārtu spēlē. Bet arī interesanti. Viktoram nu ir arī 4 mazbērni. Viņš atzīst, ka noteikti neko neuzspiedīs, taču būtu priecīgs arī viņiem iemācīt mīlestību uz Novusu. Apsteidz, ka paaugsies, tad arī sāksies. Arī sāks spēlēt Novusu. Interesi viņam ir kauliņas pabīdīt ar rocī, bet kas tur būs redzēt? Novus spēlē, es saku, no tāda vecuma, kad pie galda var klāt pieiet, un tikko tu pāri redzi, ja, speciāli taisīt tādu zem galda, lai uzkap, lai redzi, ja, īso nuviņu bērnam maziem. Tāpat Viktors Novusa spēli iesaka arī citiem. Tas gan attīsta prāta spējas, gan vienkārši ir jauka un liederīga laika pavadīšana. Runājot par nākotnes plāniem, Fjodorovu ģimene stāsta, ka nekas būtiski nemainīsies. Līdzīgi kā līdz šim notiek gatavošanās jau nākamajiem Novusa turnīriem, kā arī cerēts uz arvien jauniem sasniegumiem. Runājot par atbalstu sportā, tāds visnepieciešamākais ir tieši jaunām idejām. Tāpēc nākamajā stāstā pastāstīsim par divu autosporta entuziastu ieceri Latvijas rallijā atjaunot gaz automobiļu klasi. Tā ir mūsu bijušā mašīna, jā, diemžēl. Nu, ilgi gaidīto momentu, jau tā turēja ilgi, bet nebija vairs, ko nolikt viņu to gazīgu un laukā turēt nav jēgas viņu. Viņš tāpat sapūs, un tad beigās, ko? Lūžņčup, nav vairs varianti. Šādu stāstu bijušajiem autosportistiem, kas savulaik rallijos startēja ar gazi 51, 52 un 53, ir nemazums. Tautās augto gaziku laiks bija pagājušā gadsimta 70. Līdz 90. Gadi. Mainoties valsts iekārtai un ekonomiskajai situācijai, šī sporta klase izzuda. To piedzīvojis arī vairāku autosporta sacensību organizators komentētājs Andris Grīnvalds, kurš arī pats savulaik strādājot kolhozā par automehāniķi ar vairākiem pašbūvētiem gazikiem startējis neskaitāmās sacensībās. Tā vienmēr ir bijusi tāda budžeta, jeb tautas klasa. Ar gazikiem lielajā vairumā gadījuma brauc, tāpēc, ka viņi bija pieejami. Piedomām varēja tur no norakstītām mašīnām kaut ko sabūvēt. Ja, un arī tās detaļas un visas pārējās lietas jau
bija stipri lētāks, bet nu braukšanas prieks es teikšu, ka nemaz nebija mazāks ne pa grāmu, jo nu ar to lielo mašīnu pa tiem šaurajiem līkumainiem ceļiem tur bija gandrīz vēl brīžiem interesantāk nekā ar vieglo. Un laikam, diemžēl, jāsaka latviešiem raksturīgi, mēs kaut kā baigi viegli no tā atlaidāmies, ja, pārmetāmies tikai uz to krosu, un pat nemaz nemēģinājām vairāk neko saglabāt. Nu šajā ziņā mūsu ziemeļu kaimiņi ir tādi pastāvīgāk savās tradīcijās, nu viņiem tā lieta ir, nu, es teiktu, ka šobrīd, lai arī, nu, negluži tāda sprādzienveidīga attīstības stadijā, bet, nu, attīstās. Tāpat ralija laikus ar lielajām gaza automašīnām atceras arī citi autosportisti. Piemēram, skrundenieks Ēriks Paculis savu dalību ralijos sācis kā stūrmanis, bet pēc tam jau krietni ilgāku laiku aizvadījis sēžot pilota vietā. Viņa paša rokām tolaik tapuši divi gaz 53. Pakariem vīlēja ķīlēja, ko pats varēja ištukot, kā vajadzētu. Mēs tā laikā teicam, jā, rūpnīgs uztaisīja tādas tos motors, kā mēs viņus taisījām. To pašu vienkārši saliekot tā, kā viņam jābūt ir. Jā. Nu, tad arī viņi gāja. Un kaut kas laikā jau bija tā, ka citam bija tā mašīna tā, ka viņa knap uz priekšu līd. Jā. Bet mēs jau savām mašīnām žiguļiem metām pa kājām. Arī rutbāžnieks Vilnis Denis atceras, kā savulaik pašu rokām veidot sporta gaziks. Sākumā Kuldīgā no kādas izjauktas mašīnas dabūts gaz 52 rāmis, pēc tam izbraukājot vai visu lejas kurzemi sadabūtas arī pārējās detaļas. Tā arī sterlē. Nu, es nezinu, pat cik ilgu laikā mēs sterlēm gadu. Tu varētu būt, kamēr viņi sasterlē to mašīnu īsti. Jā. Tā kā mums bija arī mākslinieks pie mūsu strādāja, kas mācēja visus uzrakstus uztaisīt, ko var uzkrāsot virsū visu, ko bija. Viss zolīti tā kā pienākās, mašīnas spīdē vienmēr. Tam tā vienkārši bija jābūt. Savā klasē mēs gājām, kā 12. klasē, tad mēs gājām, teiksim, nu 4., 5., 6., 7. vieta. Vienkārši mums igauviņi, tie mums visu laiku, kā sakēja dāra, un tie bija mūsu klasē viss tieši arī. Un, nu, vienīgais tas Saules rajona kursīšos, kur mēs trešo vietu dabījām. Tas bija tas augstākais. Tajā laikā, kad Kuldīgas ATU, kad bija, tur mums Malka skatījās pakaļ, lai gan mēs jau visu kaut ko tur atkal žuļņučojam, jāsaka tā, un bliedījāmies, ka Bet, nu, pa lielam tas bija diezgan pasmaga. Jā, teiksim, tas, kas attiecās uz degvielu mums devu, jā, eļļus devu. Arī uz treniņiem mēs braucam pa nedēļu, pa divām pirms gongas projām. Jā, šita mēs sēžam Jelgavas rallijā pirms starta. Autotransporta uzņēmums numur 4, jā, ar stūrmanu ap divu. Un stukajam, nu, klasiskā tā laika rallista forma, jā. Te ir kaut kādi divi vieglo braucēji ir kaut kādos darba kombinzonos, ja tas jau skaitās jau krutum, kalngals. Ja tajā laikā, zin, ka gazikos viss toreiz nošokēja rojinieki, viņiem bija 51-nieks ļoti skaisti uztaisīts, ar kuru viņi vēlāk starp citu barikādēs Rīgā stāvējas, es redzēju fotogrāfiju. Tur jau bija diezgan daudz gazika braucēji, tā kā viņi reāli patrioti ir tas fakts. Un viņi atbrauc toreiz ar Husqvarna kombinzoniem, nu mežstrādnieku kombinzoniem, bet viņi bija tik krāšņi, ka tur vispār zin, kā viss uzreiz tādā apjukumā, jau kas tie tādi ir. Lai arī pašlaik šīs vairs ir tikai skaistas atmiņas, tomēr Andris Grīnvalds ir pārliecināts, ka to visu ir iespējams atdzīvināt. Viņš atsaucies vairāku autosporta sacensību organizātora ogrēnieša Dzintara Kaulakalna idejai Latvijas rallijā atjaunot gaz klasi. Andris gan atzīst, ka šobrīd situācija nav īpaši spīdoša. Kurzemē zināmi vien divi krosa braucēji Grobiņas pusē, kā arī divi gaz automobiļi Kuldīgas novadā. Viens ideālā stāvoklī, otrs ilgi nekustināts. Esmu tajā ar dažiem sazinājies. Cilvēkiem, viņiem tā kā pat ir kaut kas palicis vēl no tām mašīnām, bet nu viņi tā diezgan skatās uz to, vai nu tas viss ir tālu, tas viss ir dārgi. Es zinu, ka viss ir tālu, viss ir dārgi, man pašam vēl joprojām ir viens autosportists ģimenē, bet nu, ja ir vēlme kaut ko darīt, tad šis nu, tiešām nav tas dārgākais veids, kā iekļūt tajā autosportā iekšā. Bez tam šogad tā kārtīga apgrieziens ir uzņēmis vēsturiskais autorallijs. Nu, var būt, ka viens no virzieniem, kur iesaistīt gazika braucējs, ir šis. Tas būtu ļoti labi, ka būtu gazika. Jā, pat pats varētu pasēt kādam blaks pa stūrmanu vēl. Pat pilnīgi nav problēma, bet nu, tāda laika, kad vienkārši ir smags jautājums tas ir. Tas ir naudas lieta, tā ir naudas lieta. Nav vairs ne kolkos, ne solkos, kas palīdzēs, un privātais ir tas ir grūti pateikt, vai kāds līdzēs kaut ko. Tā kā lai tik iet uz priekšu. Ja jau iet, sāk organizēt kaut ko, lai iet uz priekšu tikai. Ja tas ir finansiāli un fiziski iespējams, jā, nu tad kāpēc ne? Tā kā igauņi, piemēram, jā.
Nu, malāču, ka viņi ilgi noturējuši, jā. Tā kā spriekš tikai. Ja tomēr kādam mājās šķūnītī ir saglabājies gazīgs vai tā detaļas, vai varbūt vienkārši ir zināma kāda noderīga informācija saistībā ar šo visu, Andris Grinvalds aicina atsaukties. Tāpat viņš nepieciešamības gadījumā gatavs palīdzēt ar padomu vai roku darbu pie pašas autobūves. Tikai ar kopīgiem spēkiem un entuziasmu šo ideju nākotnē iespējams padarīt par īstenību. Beidzot kājām gājies, pats pie sava auto tiem. Pašam vairs no auto priekā, daudz kas pāri nepārīja. Galā. Atkal mācās kājām skriet, tad, kad labā kājā nezin, vairs kur kreisā kājā iet. Un kad beidzot kājām gājies, pats pie sava auto tiem, pašam vairs no auto priekā, daudz kas pāri nepaliek. No lielākajiem un gaidītākajiem sporta notikumiem Kuldīgā ik gadu ir starptautiskās sacensības vieglatlētikā Kuldīgas Katrīnas kauss. Tās norisināsies 17. janvārī, taču aktīva gatavošanās notiek jau tagad. Un pirmo reizi Latvijas un ārzemju labāko vieglatlētu vidū būs arī kuldīznieks Edgar Ziņģis. Tas man ir liels izaicinājums, tā par gatavošanos starptautiskajām sacensībām vieglatlētikā Kuldīgas Katrīnas kausa stāsta daudz cīņnieks, kuldīdznieks Edgar Ziņģis. Šobrīd puisim ir 17 gadu, taču pieredze uzkrāta jau neskaitāmās sacensībās gan Latvijā, gan ārvalstīs. Savās mājās Kuldīgā Edgars līdz šim startējis Kuldīgas kausā vieglatlētikā jauniešiem, kur vēl šogad savā vecuma grupā izcīnīta pirmā vieta tālēkšanā, augstlēkšanā un 60 metru barjeras skrejienā. Un nu laiks pienācis dalībai Kuldīgas Katrīnas kausā. Es gribētu izmēģināt savu veiksmi, pārbaudīt savas spējas lielo konkurence pieaugušo. Jo es esmu pieaugušo konkurence, es piedalījos tikai Latvijas čempionātos, bet šis jau būs tāds starptautisks kaut kas lielāks un gribu paskatīties, kā tur veiksies. Pašlaik ir doma tikai 60 metru barjerās. Un vēl es labprāt startētu augstlekšanā, bet šogad augstlekšana nav iekļauta starp disciplīnām. Tāpēc būs tikai barjeras. Pērn Kuldīgas Katrīnas kausā Kuldīgu neviens sportists nepārstāvēja, tāpēc Edgara trenere Ilze Stukule pauž neviltotu prieku par savu audzēkni, kas saņēmies startēt šo sezonu gaidāmajās sacensībās. Es domāju, ka viņš ir gatavs, viņš ir arī psiholoģiski nobriedis tam, lai startētu, jo lielākā problēma ir tā, ka bērni savās mājās nemaz tik ļoti negrib startēt. Viņiem ir nedaudz bail no skatītājiem, tā kā es ceru, ka šis būs tas gadījums, kad viss būs kārtībā. Viņš var arī kādu pārsteigumu parādīt. Īpaši nekāda rituāla nav, vienkārši. Iesildos kārtīgi, uzliek kārtīgu mūziku, ausīs tā, lai uzvelkās. Ir tāds iekšā tāds, tā ritīgi. Nu. Un tad eju uz startu. Edgars atzīst, neliels satraukums gan ir, bet gaidāmajās sacensībās Kuldīgu pārstāvēs ar prieku un lepnumu. Jau tagad viņš ik darba dienu aktīvi trenējies, lai sagatavotos nozīmīgajam startam. Vienkārši jāmēģina pierast pie tām barjerām jaunajām, kādas man būs. Barjerām mainās augstumu katrā vecuma grupā, un es neskriešu savu
vecuma grupa augstuma barjeras. Man būs jāskrien augstāks. Starptautiskās sacensības vieglatlētikā Kuldīgas Katrīnas Kaus 2015 norisināsies 17. janvārī Kuldīgas vieglatlētikas manēžā. Jau otro gadu sacensību seja un pirmais numurs būs viena no Latvijas labākajām vieglatlētēm Laura Ikauniece Admidiņa. Gadu no gada tiek strādāts arī pie sacensību norises uzlabošanas, lai patīkami gan sportistiem, gan skatītājiem. Tieši tāpēc arī šoreiz paredzētas dažas izmaiņas. Šajā gadā esam nedaudz izmainījuši sacensību nolikumu, esam pamainījuši disciplīnas, lai būtu tā kā vienkāršāk arī latviešu sportistiem, jo tradicionālās standarta disciplīnas 400 un 1500 priekš ziemas sezonas ir pagrūts, un esam ielikuši 300 km, ko latviešu sportisti ar prieku uzņem. Vēl mēs esam arī pielīdzinājuši balvu fondu visām disciplīnām pilnīgi vienādu, lai nebūtu kādas īpašās disciplīnas. Tā kā šīs ir vadošās vieglatlētikas sacensības Latvijā šajā laikā, tad to organizēšanā ikreiz iesaistīts daudz Kuldīgas novada sporta skolas treneru un audzēkņu. Viņu uzdevumos ietilpst organizatoriskie jautājumi, sacensību tiesāšana, kā arī ārzemju viesu sagaidīšana. Lai arī sacensībām var pieteikties līdz 8. janvārim, jau tagad zināms, ka tās kuplinās gan Latvijas vadošie vieglatlēti, gan ārzemju sportisti. Savu dalību jau ir apstiprinājuši divi grieķu barjeraskrējēji. Viens no viņiem startēja arī pagājušajā gadā. Vēl ir apstiprinājuši mūsu draugi no Itālijas, kas brauc jau visos Katrīnas kausos ir startējuši. Arī viņiem būs komanda. Šogad nāk klāt vēl Ukraiņa, kas izrāda interesi. Es domāju, pārējās visas komandas, kas bija pagājuši gadu, portugāļi, igauņi, lietuvieši jau un krievi būs pats par sevi. Lai klātienē redzētu Latvijas labāko vieglatlētu un ārzemju viesu spraigās cīņas, 17. janvārī Kuldīgas vieglatlētikas manēžā aicināti ierasties arī skatītāji un atbalstītāji. Sacensības sāksies 16:00. Decembrī 19:00 Kuldīgas sporta hālē Piltenes ielā 25 norisināsies cīņu šovs Fight Night. Tajā saviem spēkiem mērosies cīkstoņi no Kuldīgas, Saldus, Rīgas un Lietuvas. Pasākuma laikā būs Baltijas un Latvijas jostas aizstāvēšana, kā arī reitinga cīņas. Decembrī 19:00 Kuldīgas novada sporta skola šaha klubā Kalna ielā 6 notiks Alberta Grandberga un Jāņa Villerta piemiņas turnīrs šahā. Sacensībās aicināti piedalīties šahisti, kuriem ir vismaz pirmā sporta klase gan no Kuldīgas, gan citām Latvijas pilsētām. Tas šajā reizē arī viss. Vien pačukstēšu, kā ar nākamo gadu raidījums punktu metra sekundes būs skatāms katru mēnešu 3. ceturtdienā 20:15 kanālā RTV. Bet nu, atvadoties, vēlos ikvienam raidījumu skatītājiem novēlēt arī Ziemassvētkos un jaunajā gadā neaizmirst par veselību un sportiskām aktivitātēm. Uz tikšanos!